kāpēc ir forši, ka ir jauniešu centrs pilsētā? Nu, tas ir tāds piepildījums, un kad tu var pēc stundām aiziet neko nedarīt, tur paspēlēt spēles, uzcer popcorn un kaut ko tādu, tur ir tik labi. Un arī visādas savas idejas piepildīt tur uz vietas, nu, visādas pasākumus pavadīt un tā. Vienīgā problēma ir tā, ka, nu, nāk maz jauniešu. Citi jaunieši nezinu, viņi nezinu savas iespējas, viņi šķiet, ka tur būs garlaicīgi, viņiem nav tur draugi. Bet, manuprāt, jauniešu centram jābūt kadrā pilsētā. Kā ir, kad pilsētā ir jauniešu centrs? Es tiešām nezinu. Un mūsu pilsētā nav jauniešu centrs. Es ļoti gribētu, lai mūsu pilsētā būtu jauniešu centrs. Jo ir vietas, kur pavadīt brīvo laiku, taču man šķiet, ka viss ir viena no otras pārāk tālu. Un jaunieši nevar satikties un īstenot savas idejas. Centri ir kā māja un puķdoba. Ja nestrādās pie tās, nebūs atsaucīgs un izpalīdzīgs, un aizmiršīs par tām, tad nekāda rezultāta nebūs.